Re! Viss ēters ir te! Par talantiem parunāsim. Latvijas televīzija izsludinājusi jaunu pieteikšanos košajam talantu šovam Ko tu proti Latvija? Līdz pat 11. novembrim vietnē www.lsm.lv/. Ko tu proti? Ikvienam ir iespēja pieteikt savu pārsteidzošo talantu, lai nākamā gada pavasarī to parādītu visai Latvijai. Talants, kas saņems vislielāko skatītāju atbalstu šovu finālā, iegūs galvenā balvu 1000 eiro savu prasmju attīstīšanai. Bet šorīt līdzās mums uz sarunu pievienojas mūsu kolēģa talantu šovu žūrijas pārstāvja Ilze Dobele. Labrīt! Labrīt, Ilze! Liels prieks tev redzēt prieks pie mums! Redzēt, jā. Ilze, ja tu nebūtu žūrijā un tu varētu pielīties šajā talentu šovā, ar kādu talentu startētu? Labrīt! Es teiktu, ka jūs jau visu pateicāt, un es domāju, ka es patiesībā nācu ar tieši tādu pašu jautājumu jums. Es gribēju pēc, ko tu Linda? Mēs pastājām pirmie, jā. Es patiesībā, jā, es šo jautājumu sev uzdevu, un nu, jāsaka, ka tādā tuvā pagātnē, ko es par sevi domāju, es domāju, es varētu tikai rādīt, kā visu laiku strādāt. Zini, mēs pievienojamies. Jo, mēs kaut tiešā, ko vēl muzikā varētu pievienot. Jā, jā, nē, protams, tā mēs varētu dziedāt un dejot, bet es domāju, nu tomēr nekas tāds, laikam, lai uz talantu konkursu ietu, laikam, man būtu jāpadomā, jā. Bet kādas tad talanti šajā konkursā meklēsim? Es teiktu, ka šeit tā vārdam talants vajadzētu likt vienlīdzības zīme ar hobiju, aizraušanos, īpašām interesēm, kuras ir iespējams ietvert kaut kādā noteiktā formā. Jo interesanti, ka, nu, piemēram, daudziem tieši varbūt šis pandēmijas laiks bija brīdis, kad cilvēki varbūt apguva kaut ko, ko agrāk nebija apguvuši, un pēkšņi varbūt atrada laiku kādam savam hobijam, ko visu mūžu bija domājis, nu, kaut kad vēlāk, tad es sākšu tamborēt, ja? Vai kaut kad vēlāk es sākšu nodarboties ar to vai citu sporta veidu, vai kaut kad vēlāk es stāvēšu uz rokām. Iespējams. Un varbūt tieši tas, kā arī interesanti, ka nu, šova organizatori saka, jo gadījumā kāds kaimiņš pandēmijas laikā ir izdomājis kaut ko brīnišķīgu. Nu, es domāju, kaimiņš, kas dzīvo blakus, jā, jā. Ja? Tad viņam ieraugot, ka šāda prasme ir, arī vajadzētu pamudināt vai draugi vai ģimenes locekļi mēģināt pieteikties un tiešām nedomāt, ka tas ir tikai dziedāt un dejot, bet tās ir visdažādākās prasmes. Vai ir vecuma ierobežojums, lai pieteiktos? Precīzi es aicinātu tomēr paskatīties noteikumos, jo tomēr tā ir tāda, nu, precīza lieta, ko vajadzētu noteikti noskaidrot, bet es domāju, ka, nu, visticamāk, katra prasme ir tik, nu, unikāla, lai to vispirms parādītu, un tad jau atlases komisija noteikti arī paskatīsies. Žūrijā būs para vieglatlēte Diāna Dadzīte, ģitāris un komponists Mārts Sauziņš, kurš spēja, protams, tad tās muzikālās kvalitātes novērtēt. Tu, Ilze, protams, arī mums liels prieks par to, bet saklūdzu, nu, grūts darbs jums būs. Kā vērtēsi? Jā, pilnīgi noteikti. Es esmu kādreiz vērtējusi arī cilvēku prasmes, un tas ir ļoti sarežģīti, tāpēc, ka ir skaidrs, ka katrs cilvēks pirmkārt ir uzdrīkstējies kaut ko parādīt. Otrkārt, es domāju, ir jābūt ļoti cieņpilnai un taktiskai attieksmē pret cilvēku, kurš uzstāsies. Un, nu, es domāju, ka tā mana varbūt loma, kas, es domāju, tas bija tas slēptais jautājums. Tā mana loma droši vien varētu būt tāda, ka es varētu būt varbūt līdzsvars starp abiem. Es tā pati sev varētu nodefinēt. Jā. Un varbūt arī tas, ka pati vienmēr esmu ļoti daudz ko, nu, sekojis līdzi mākslā, kultūrā, nu, jebkurā jomā man tiešām ļoti daudz kas aizrauj. Un es domāju, ka vienkārši tas pienesums varētu būt tāds, ka es varētu to kopējā ainā pavērsēt. Sliktais policists, labais policists un Ilze Dobele? Es nezinu, Linda, tas vēl ir tik tālu, tas vēl ir tik tālu. Es lomas neesmu sadalījis. Tātad pieteikšanās vietnē www.lsm.lv/. Ko tu proti līdz pat 11. novembra pēdējai minūtei, pēdējai sekundai. Tur ir nepieciešams augšu pielādēt video, kurā redzams talants, prasmes un arī aizrautība. Nu, tu minēji kaimiņu, iespējams, kāds ir pamanījis, kāda cita talantu, varbūt kāds šobrīd klausās, pieteikties vai nepieteikties. Tā īsumā, kas būtu tie tavi iedvesmas vārdi, lai tomēr piesakās? Es teiktu, ka cilvēkiem ir noteikti vajadzīgs tas, kas viņus aizrauj, viņiem pašiem. Un es domāju, ka dalīties ar to ir ļoti jauki.
Plus tas, ka mēs varam redzēt, ka kāds cits dara kaut ko interesantu, arī mūs aizrauj noteikti līdz un liek uzdot sev jautājumu. Varbūt tās arī es varu parādīt kaut ko īpašu. Un es domāju, pirmais varbūt tests vienmēr ir savi tuvākie vai draugi parādīt viņiem šīs prasmes. Un jāuzsver, ka tiešām šis ir konkurss vai varētu teikt prasmu parādīšana no visiem Latvijā dzīvojušiem iedzīvotājiem. Tātad jebkurš, kurš šobrīd dzīvo Latvijā, to var darīt. Un mēs esam tik dažādi. Un es domāju, šī dažādība mūs iepriecina un mūs šajā laikā ir nepieciešams kaut kas sirsnīgs, jauks, ar smaidu. Un es domāju, ka jebkuras prasmes tās var cilvēkos radīt emocijas. Un emocijas mums arī vajag. Nu ko, nekāda ierobežojuma nav ne pēc vecuma, ne pēc pārliecības, ne pēc jebkā cita. Nu tomēr jāizskata noteikti tie noteikumi. Bet tie noteikumi jāizskata drīkst individuāli, drīkst ģimenes draugu kopas. Ilze, paldies. Jā. Mēs tevi neapskaužam, jo jāvērtē tiešām būs. No otras puses mazliet apskaužam. Ja domāju, cik interesanti būs. Jā, bet es domāju, ka tu aizvien biežāk dzirdēsi šādu jautājumu. Ko tu proti, Ilze? Tad tev jāceņš jau meklē šīs atbildes. Es dodos noteikti. Gatavot atbildi, jā. Labi, paldies. Paldies, lai jums jauka diena. Paldies, mūsu kolēģi Ilze Dobela šorīt pievienojās pie mums uz